Esiet sveicināti, mani mīļie! Liela svētība priekš katru no mums ir zināt to, ka Dievs ir ar mums. Jēzus Kristus atnesa mums šo lielo svētību, ka mēs šodien varam būt par Dieva bērniem. Nevis tikai saukties vai domāt, bet tā patiesībā arī ir, ka viņš teica, tie, kas viņu uzņēma, viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem. Un mēs esam atzimuši no Dieva gara. Un tagad Dievs, viņš ir ar mums. Un tā bija arī tā svētība, kad bija atnākuši eņģeļi un teica, ka sauks šo te dēlu, kurš piedzims par Imanuēlu. Tas nozīmē, ka Dievs ar mums. Tagad Dievs ir mūsos, un mēs varam būt par tiem cilvēkiem, kuri nevienkārši zina par Dievu, bet zina pašu Dievu. Un kas ir svarīgi? Tas ir tas, ka Dievs, viņš mani neatstās, ja es viņu neatstāšu. Un viņš mani vadīs, viņš mani stiprinās. Un es varu nešaubīties, ka ja tad, kad varbūt es viņu nejūtu, es zinu, ka viņš ir ar mani. Un arī Jēzus teica, ka es esmu ar jums ikdienas līdz pašam pasaules galam. Tad, kad viņš deva šo uzdevumu mācekļiem, viņš pateica to, ko viņš vēlas, lai viņi iet un sludina. Un es zinu, ka tagad tas viss veicas, tas viss izdodās, sludināšana, cilvēki nāk pie grēksūdzes. Tas ir viņš manī, viņš caur mani. Un tāpēc tas viss ir efektīvs, jo Jēzus Kristus savā svētā gara spēkā šodien visu dara. Un priekš Izraela tā arī bija liela svētība, ka Dievs varēja būt viņu vidū. Un lai viņi nešaubītos, jo bija viņi ļoti miesiski, viņi bija stūrgalvīgi, viņi bija vergi un tā verdzīgā mentalitāte vēl iekšā viņos palika un tā šaubas un neticība, bet Dievs viņu stiprināja. Un arī viņš sacīja tā, ka mēs lasām 2. Mūzes grāmatā, šeit 13. Nodaļā, 21. un 22. pānta rakstīts tā, un tas kungs viņiem gāja pa priekšu dienā mākoņu stabā, lai tos vadītu pa ceļu, bet naktī uguns stabā, lai ceļš tiem būtu apgaismots dienu un nakti. Un mākoņu stabs dienā un uguns stabs naktī nenozuda tautas priekšā. Tātad Dievs ir mūsu gaišums, ko mums bīties. Un viņš teica arī Jozuā, nebīsties un nebaiļojies, jo tas kungs tavs Dievs būs visur ar tevi, kur vien tu iesi. Tātad, kāpēc es varu būt drošs? Tāpēc, ka ar manim ir mans tēvs, un viņš ir stiprāks par visu. Viņš būs ar mani kopā pa dienu, viņš būs kopā ar mani pa nakti. Viņš neizzudīs, kā tu rakstīts, nenozuda. Tātad nebūs tā, ka es kādu rītu piecelšos un vairs tēva nav ar mani. Dievs būs vienmēr ar mani, viņš man dos gudrību, viņš man dos spēku, viņš ir tā mana ātrā palīdzība, pie kura es vienmēr varu tvērties, un viņš man vienmēr var palīdzēt, viņš nāk pirmais. Dievam vienmēr ir visur pirmā vieta, tātad viņš vislabākais padomdevējs, jebkurā sfērā, vai tas būtu laicīgais darbs, vai tā būtu kalpošana viņam, vai tas ir mans vājums, kaut kādas bailes, un es to saku Dievam, Dievs man ir bailes, es nezinu, es nesaprotu, viņš ir mīlošs tēls, viņš būs ar mums, viņš būs tas, kurš darīs visu, un viņš mums palīdzēs, un tiešām tad es vairāk un vairāk, kad es redzu, ka manā vājumā Dievs dod man savu spēku, es vairāk un vairāk saprotu, ka ne manī ir kaut kāds spēks, ne manī kaut kāds ir labums, bet viss ir viņā, viss ir no viņa, un lai tas viss pie viņa arī atgriežās. Tā kā esi drošs, esi stiprs, nebīsties, tas kungs ir ar tevi. Piesauc viņu bēdu laikā, viņš tevi atbildēs, viņa auss nav aizkritus, lai tevi dzirdētu, un viņa roka nav palikusi par īsu, lai tev palīdzētu. Tā kā viņš šodien sniedz tev savu roku, tāpēc paļaujies uz to, ko Dievs tev dot, un zini to, ka viņš ir uzticams, pat tad, kad mēs esam neusticami. Mīļais Dievs, paldies tev, es lūdzu tev par šo cilvēku. Tu zini to situāciju, kurā viņš tagad atrodas, es ļoti lūdzu, lai tava žēlstība viņu pavada. Lai ienāk drosme un lai šis cilvēks var rīkoties. Es ļoti lūdzu, Dievs mans dārgais,
pavadi viņu, lai viņš dzird tavu balsi un lai tu viņu tālāk vadi, lai viņš netiek vadīts pēc savu prātu, lai viņš nestaigā pa prātu tuksnešiem un lai viņš iet pa tavu ceļu, Dievs mans, lai viņš redz to ceļu, pa kuru tu viņu vadi. Es lūdzu, Dievs mans, sargi viņu un izvadi viņu un pagodinies ar viņu. Paldies tev par to, Jēzus vārdā. Āmen. Dieva svētības tev. Visu labu. Thank you.